Jauns pasažieru terminālis, lielāks uzsvars uz ilgtspēju un vidi, kā arī izaugsmes veicināšana, attīstot jaunu lidostas biznesa parku un kravu termināli. Tie ir tikai daži no starptautiskās lidostas Rīgas soļiem, ar ko paredzēts kļūt par vienu no vadošajiem spēlētājiem Ziemeļeiropā. Covid-19 pandēmija lidostā apkalpoto pasažieru skaitu, ja mēs salīdzinām 2021. Gadu ar 2019. Gadu, samazināja par 70%. Savukārt citās reģiona lidostās, piemēram Helsinkos, šis skaits ir pat par 81% mazāks. Neskatoties uz to, ka Rīgas lidosta aizvadītajā gadā uzrādīja vienu no straujākajiem atkopšanās rādītājiem reģionā, Lietuva pasažieru skaita ziņā ir apsteigusi Rīgu. Ja mēs skatāmies Latvijas vienīgo lidostu, jo Liepājā tur tik ļoti maz to lidojumu ir bijis, ka ja vispār ir bijis, ka tā īsti netiek mūsu statistikā nekur uzskaitīt, tad Lietuvas trīs lidostas kopā saliekot ir bijis pa dažiem procentiem vairāk pasažieru skaits, bet kā jau es minēju, iemesls galvenais bija pagājušā gada sākums, un tie ierobežojumi, kas bija šeit pie mums. Šeit jāmin, ka Lietuvā, kā saka Lietuvas lidostas vadība, ir viena lidosta ar trim skrejceļiem dažādās Lietuvas vietās, nevis trīs atsevišķas lidostas. Es domāju, ka mēs esam pievilcīgi cilvēkiem no Latvijas ne tikai tāpēc, ka mums bija maigākie epidemioloģiskie noteikumi, bet arī tāpēc, ka mums ir dažādāks maršrutu tīkls. Protams, Covida ietekme ir jūtama joprojām, bet redzam, ka aviācijas nozare arī Lietuvā sāk lēnām atkopties no šīs pandēmijas, bet ceļš joprojām ir garš, lai sasniegtu pirms krīzes rādītājus. Pasažieri no Latvijas pērn sastādījuši aptuveni 5% no visu pasažieru kopskaita ziemas sezonā un 10% vasaras sezonā. Kopīgā lieta, kas rakstīta visu Baltijas valstu lidostu stratēģijās, ir pasažieru skaita palielināšana, renovējot un būvējot jaunus terminālus. Gan lidostas Rīga, gan Lietuvas lidostu vadītāji ir vienisprātis, ka šis ir īstais laiks, lai veiktu ieguldījumus nākotnei, kas palīdzētu lidostām kļūt spēcīgākām konkurences cīņā ar citām Eiropas lidostām. Protams, šeit ir jāmin, ka visas trīs Baltijas valstis ļoti cer uz ieguvumiem, ko sniegs topošie Rail Baltica savienojumi. Ir ļoti labi priekšnosacījumi būt kaut kam vairāk nekā vienkārši Baltijas lidostai, kā pietura punktam, kur cilvēki atnāk un aizlido un atgriežas. Mums radās iespēja piedāvāt kaut ko vairāk, tātad šo burvīgo savienojumību starp Baltijas valstīm un Eiropu. Un varbūt pat sākumā, ja tas būs tikai dzelzceļa savienojums starp lidostu un centru, arī tas jau būs solis uz priekšu. Neskatoties uz aizvadītā gada rādītājiem, abu valstu lidostas uzskata, ka reģionālajos maršrutos ir konkurētspējīgi partneri. Kārlis Miksons, Olafs Peršvits, Latvijas televīzija.